Re, viss ēters ir te! Taustiņu mūzikas festivāla otrā vakara favorīts izrādījās vācu komponists Folkers Bertelmans jeb Hauška. Mākslinieks smalkā flīģelī savieto dažādus priekšmetus, filcu, konusiņas, koka, irbulīšas, bērnu, bungas, skoču un citus, un koncerta beigās līdz stāvovācijām trūka tikai nedaudz. Es pēc tam vienmēr domāju, ka kāpēc tam viņš savēt kārtību, jo arī pianismas vaigsnes Liepājā tā darīja. Agnes Egliņa, piemēram. They are skeptical sometimes. Dažkārt klavieru īpašniekiem liekas, ka es sabojāšu viņu klavieres, bet tā noteikti nav. Jo tad es katrā koncertzālē spēlētu tikai vienu reizi. Skolā šo nemāca, eksperimentēju pats. 10 cilvēki zāli pameta, bet palicēja veltīja skaļas patikas ovācijas Lielbritānijas un Francijas mākslinieku koprojektam Radioland. Viņi uzstājās ar interpretāciju par leģendārās vācu elektroniskās mūzikas apvienības Kraftwerk albumu Radioactivity. Es neiebilstu, ka cilvēki iet prom. Es arī eju prom no pasākumiem, kas man nepatīk. Elektronika ir trokšņaina, bet šobrīd, manuprāt, Kraftwerk ir uzskatāms par elektroniskās mūzikas standartu, pat klasiku. Amerikāņu pianists un komponists Korijs Smits Ventspilī muzicēja kopā ar Sinfonete Rīgas tīgu kvartetu. Smits atzīst, laikmatīgā mūzika vairumam klausītāji varētu šķist dīvaina. Tā vienmēr būs niša, kas tāda paliks tā iemesla dēļ, ka viņi ir tiešām tik izaicinoši. Un pieprasa, es nezinu, klausītāju iesaistīšanos. Tev ir jācīnās nedaudz ar sevi, lai to saprastu. Es sākumā cerēju, ka ar pareizu mārketingu varētu arī šādu mūziku padarīt populāru. Jo man pašam patīk gan Beyoncé, gan šāda mūzika. Bet jāpiekrīt, tā ir īpatnēja mūzika, kas ap sevi pulcina dīvainus cilvēkus. Jo arī dīvainīšiem taču kaut kas jāklausās. Rīkotāji cer, ka festivāls varētu turpināties nākamgad un iespējams jau ārpus Ventspils. Madara Rudzīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija no Ventspils.